Nu, sveiki visiem! Par cik pulkstens ir +4 un es vēl īsti nevaru aizmigt, tad es izdomāju drusciņi ar jums visiem papļāpāt. Par cik pēdējā laikā es jūtu dažādas spekulācijas apkārt par to, kā man ir savākuši antiglobālisti un nozombējuši, ja padarījuši par savējo kādā veidā un par to, ka viņi man izmanto tikai manas atpazīstamības dēļ, ja droši vien, ka gribu tikt pie manu kanāla, kuriem ir diezgan daudz skatījumi. Bet tas viss ir baigi tālu īstenībā no patiesības, jo ne viņi pie maniem atnāca, bet es pie viņiem. Un, ja man, teiksim, kāds no viņiem atnāk klāt un teikt, Artur, davai ieliec mūsu reklāmu savā kanālā, nu, visdrīzāk, kad es tad arī aiziet prom. Bet, nu, kā es nonācu līdz politikai, tad jāsāk stāstīt, un tad, laikam, no paša sākuma. Nu, īstenībā, tas bija 2006. Gads. Mēs bijām tāda dombiedra grupiņa, un mēs, nu, īrējām dzīvoklīti, nik brīdījiem satikāmies, un mēs to visu nosaucām par apaļo galdu. Nu, mums tur tie plāni bija, nu, unikāli, godīgi sakot, tās stratēģijas un tās schēmas, kādas mēs bijām sataisījuši, es domāju, tur sanākt laba filma, un drošības policija arī noteikti būtu diezgan interesanti, bet, nu, protams, ka mēs neko no tā visa toreiz nerealizējām, bet tas bija tajā laikā tāds savu veidu sports, un kā saka, tas bija tajā ziņā tā diezgan nazīgi. Bet, nu jā, man arī nesen jautāja, kāpēc tas viss tā kā izbeidzās un nomira. Tas viss izbeidzās tad, kad īstenībā valsts aizņēmās starptautiskā valūtas fonda naudu. Es vienmēr esmu bijis, man skaiti nekad nav bijuši tāda stiprā puse, savukārt man čomiem tiem to rēķināšanu gāja labāk, un viņi laikam to visu saprata. Tomēr bišķi labāk nekā es tajā laikā. Un tad kaut kā, pēc tam es jūtu, ka veķiem kaut kā nolaidās rokas, un tie pasākumi apaļā galda jau aizgāja tādos vairāk tā kā tādos dzerstiņos un visu, un pēc tam arī kaut kādi skuķi tur parādījās. Un, nu, ne jau tā, ka man nepatika, ja, bet kaut kā tas vairs nebija tas viss, kas bija sākumā, jo man baigi patika tā sākuma, tā doma visu. Un tad pienāca laiks, kad veči man nāca klāt un teica, Arču, vai braucam prom? Braucam uz zemēm, visu kaut kur daram, taisam uzņēmumus, kamēr mēs vēl tur neesam kā vergi. Man tajā reizē bija dzīvoja kojās, man bija rītīgi forši meitenes, toreiz tur Saņa un Signī un Agnī. Un tas jau liepazinos ar savu draudzeni, un tā laikā meija ir krodziņš un viss. Un es izdomāju, ka nē, man te pat ir baigi daudz kā, un es kaut kā nevaru aizbraukt. Un es paliku Latvijā, neaizbraucu līdz. Nu, par cik man tāda dombiedra, tajā laikā, nu, visi bija prom, ideologi un schēmotāji, tad pats viens, es sāku vairāk darboties ar mūziku, sāku rakstīt dziesumus, veidoju studiju, nu, un tad labus gadus darbojos ar to visu, kaut kā, un ar sevis attīstīšanu. Sāku rakstīt kaut dzejojas, pēc tam durskarīt pie grāmatas pieķēros un tā. Un tad pienāca tāds posms, ka es sapratu, jāpaciem vēl vecie čomi, jāizbrauc, jāparunājas, kā kuram iet un tā. Es kādreiz tā darīju. Un brāviņi sapratu, ka ārpārtīgi mēs palikuši cilvēks par no tiem, ko es pazīstu. Ārpārtīgi mēs visi ir ārzemēs. Un tad es domāju, jo. Nu, īstenībā nebija tā, ka es galīgi noslēdzos no visa. Es to sistēmu zināju un es principā vēroju, kā viņa realizējās. Nu, kā Latvija aiziet postā. Bet nu, es baigi nebija iekšā tās procesos. Un tad kaut kā sanāca tā, kad es sapratu, ka, nu, bļāviens, kaut kas jādara. Nu, reāli Latvija iet postā, čomi visi ir prom vergu ārzemēs. Nu, tas viss iet uz nekurieni.
Un es sāku meklēt kaut kādas dombiedu grupas, sapratu, ka jāvāc atkal ir jāvācās visiem kopā un visu. Un tā laikā satikos ar šiem večiem no tautas mēdiem, un es sapratu, paklau, nu, ja viņi tur reāli dara un darbojās, un tad jāiet palīgā ir. Atkal jāmučīja un jādarbojās. Un tad es sapratu, labi, okei, okay, jāsavāc savus bars ir. Pirmkārt, jāpaskatās, kas Latvijā ir pret šito visu vājprātu un slimo sistēmu. Un sarot, ka reāla opozīcija principā nekāda nav. Ir divas organizācijas, Gustava Celmiņa fonds un antiglobalisti. Un kaut kā par cik tie antiglobalisti sanāca kaut kā pirmie, Andri Maisūtī tur ir dziesmas un visu, un nopublicēja. Un tā es kaut kā nonācu līdz viņiem. Man īsti bieži man nepatīk, ka man saka, nu jā, tu jau tas jau tāds antiglobālists viedoklis, tas jau nav tavējais, ja tu jau tur šito vai tev tur biedrībā to vai to. Nu, stulbi, jo tas jau nenozīmē, ka es kādā organizācijā esmu vai šeit tad aizies attiekos ar večiem, kad man ir jādomā tāpat kā organizācijai. Man būtu pašam savas domas. Man ir lietas, kurām es varu piekrist, bet ir pietiekami daudz lietas, kurām es nepiekrītu, un ir ļoti daudz lietas, kuras es vēl projām nevaru saprast. Nu, piemēram, tādu vēlēšanos, piemēram, tikt politikā, jo punkts viens ir tas, kad tāda antiglobālisti to nemaz nevar izdarīt pēc definīcijas. Un tāda ir sistēma. Un pēc idejas jau otra lieta ir tā, kad ijot šajā te politiskajā sistēmā iekšā, to ar viņu sadarbojies. Nav citu variantu, jo tā viņi ir uzbūvēti. Tur es esmu kādreiz dzirdu no kaut kādās diskusijās, cilvēki saka, nu tad ej iekšā, dari! Nē, tā tas nenotiek. Tā šī sistēma ir uzbūvēta, ka tu tur, kamēr politiskā sistēma nemainās pilnībā, tikmēr lielākā daļa tie, kas dzenās uz politiku, ir... Bet, nu labi, tas, lai paliek katram uz sirdsapziņas, manuprāt, tādā veidā neko panākt Latvijā nav iespējams. Tikai, nu, labā nopelnīt tas gan. Nu, jā, bet par ko tad īsti stāsts? Stāsts ir par to, kad Latvija par šiem gadiem ir principā izputināta. Un godīgi sakot, ja mēs par kaut ko stāvam un krītam un mēģinam vēl kaut kur saliedēties un savākties, tad runa vairs nav par savu zemi, bet par tautu, jo uz doto brīdi iznīkst tauta. Un skatoties uz tādu Latvijas politiku tā globāli, tas izskatās aptuveni tā, kā man kaimiņam būtu govs ieskrējusi mežā, ja, un pirmkārt viņi nesaprot ne no kurienes viņi ir, ne uz kurien viņa jāiet, ne kas viņi tādi vispār ir. Nu, tāds aptuveni ir, mums nav, valstī nav sava normāla nosprausta stratēģija vai kaut kādi mērķi. Mēs vienkārši griežamies visā tajā globālismā un tas ir, tad, kad to saprot, tas ir diezgan bēdīgi. Mēs no ražošanas esam pārgājuši pilnībā uz patēriņu un pilnīgi skaidrs, kad valsts, kuram gandrīz vairs neko neražo, ilgstoši tādā veidā pastāvēt nevar. Tā tas, diemžēl, ir. Kā viņi iznīdēja toreiz valsti? Nu, īstenībā, manuprāt, ja mēs runājam par 91. gadu, tad valsts savu neatkarību tā arī nav atgūst. Principā Jeļcins mūs pārdeva amerikāņiem, amerikāņu neoliberālistiem. Atstāja mums vienīgi karogu un himnu un tādus brīnumus, bet pa lielam ekonomika aizgāja Briseles, Vašingtons, valūtas fonda kontrolē. Novācās tāds Georgetown grupējums, Georgetown gang,
Jūras vīksniņš tāds bija. Tur apmācīja jaunos tos kadrus. Repši viens no viņiem, Remševits. Es par Repšu īsti nesaprotu, viņš vispār pie pilna saprāta. Man viņš liekas, viņš pilns rubuls, viņam vispār nav. Bet nu tas tā. Tur godīgi sakot, valdībā mums ļoti daudziem nav pilns rubuls. Es nezinu, godīgi sakot. Nopietni, tur viņiem diezgan problēmas ir. Un nu, ne tikai ar alkatību un kaut kā tā. Nekurā gadījumā viņi sagrāva varu un izvēlējās neoliberālismu ceļu. Principā, tajā laikā, kamēr tauta bija zināmā ekstāzē par to, ka viņi atguva valsti, viņi radīja tādas likumas, lai principā nekontrolēti bankas varētu valsti izlaupīt. Jā, nu, tas sākuma posmā ļoti daudz aktīvs izvazāja, tā mums uzradās te, šitie te jaunie miljonāri daži bagātnieki, bet trakākais, ko viņi izdarīja, viņi ražošanas izmaksas aplika nodokļiem, gan darbspēka, gan līdz ar to tas gala produkts, ko radīja, bija ļoti dārgs, viņš vairs nebija spējīgs konkurēt. Un tajā pašā laikā citas valsts aizsargāja savu tirgu. Viņi nelika nodokļus uz darbspēku, bet uz zemes renti un tā tālāk. Līdz ar to mēs nebijam spējīgi konkurēt, līdz ar to liela daļa no ražošanas jau vienkārši aizgāja bojā. Un pēc tam iestājoties Eiropas Savienībā, sekoja nākamais vilnis, bet nu tur sīkumos nedzināsimies, tā vienkārši tā pa lielam izskriešu sorē, vai gudri un tā. Nu lūk, vispār, jā. Nu lūk, pēc tam ierodās, jā, ieradās mums starptautiskais valūtas fonds, Un pateica, ka vajag jums vai nevajag, bet mēs jums aizdodam naudu. Un neskaita uz to, ka tam būtu jābūt tā kā tautas lēmumam. Nemēc, ka stulbi tas ir reāli dzīvē, ka tev kāds cits aizņemās tev naudu un tev pēc tam jādod. Ne? Bet, nu, mūsu valstī tā redz notikās. Un kaut kā drīz cilvēki parakstīja to draņu papīru. Un līdz ar to mēs iekļuvām parādu verdzībām. Lai cik interesanti tas nebūtu naudu, mēs neieguvām vispār. Mēs ieguvām parādu. Nu, lūk, un ar to parādu mēs vēl projām te visi tā kā cīnamies, kā nu mācētam.